Piemēram, pamēģināsim dabūt transformāciju mūsu impulsam E minus alfa t. Apskatīsim mūsu impulsu. Spektrāla funkcija, kā mēs izreķināsim? Integrāls no mīnus bezgalības līdz bezgalības un no t e pakāpe mīnus j omega t dt. Vai mūsu gadījumā komutācija notiek laika nulē? Tad integrēsim mēs no nulēs. Un mūsu spektrāla funkcija, kas te mums būs? E integrāls no nulles līdz bezgalības E minus j omega t E minus alfa t dt. Pareizi! Nav nekādu grūtību, saprast, ka te būs E un saucē alfa plus j omega. Var arī pierakstīt vot tādu formu. Populāra E kvadrāts sakne alfa kvadrāts plus omega kvadrāt reiz. E pakāp minus j ak tangens. Vai un kas mums ak tangens? Ak tangens mums būs frekvence augš vai konstanta apakš. Nu, vai var teikt kaut kāda A E pakāp minus j beta. Interesē tāds moments, kā būt, ja mēs pieņemsim kādu galīgu periodu. Bezgalīga perioda gadījuma var redzēt, ka mums sanāk kaut kas eksponenciāls. A kā būs galīga perioda gadījuma? Ja pieņemsim, kāda, teiksim, T1 mazāk nekā bezgalība, mēs dabūsim patiesību vot tādu interesantu spektru. Vispārīga gadījumā pieņems zīmēt vot tādu skaistumu spektrālas funkcijas modulus, vieninieks līdz nulē tā nokrīst. Zin, bet tā relatīvas vienības divas alfas mīnus divas alfas. Šeit būs korekts spektrāla funkcija pret spektrālas funkcijas maksimumu. Vot tāds lielums. Amplitūda. Bet interesē, kāds būs spektrs secībai. Nu, tā kā kompleksa, kā tas harmonikas kompleksa amplitūda ir 2 pret T1 reiz S, te mums zem kvadrāta saknes, alfa kvadrāt plus k 2pi pret t1 kvadrāt un reiz argumentāli mums būs e pakāp minus j
ak, tangents no k, 2, pi, let, te, un te vēl alfa, iekavņas. Mums interesē moduls, un var redzēt amplitūde, un te vēl mainīsies. Sanāks kaut kas tāds. No, tā ir kādas harmonikas modulu grafika. Kas te mums būs? 2 pi pret t, 2, 2 pi pret t, 3, 2 pi pret t un tā tālāk. Es lai būtu uzskatāmā. Nu tā, rekur mūsu secība. Es tagad palūkšu savu osciloskopu sazīmēt mums, nu, tā lai būtu. Tā, varētu būt šo mēs pabīdīsim uz augšu, ar šo mēs pabīdīsim biškiņ zemāk. Mans osciloskops tagad realizē diskrēta laika Fourier transformācija. Dzeltena līnija mūsu impulsa secība, sarkana līnija, kā osciloskops to redz frekvences tev. Izdevīgi var tā izlīdzināt. Un var redzēt, ka kaut kas līdzīgs eksponenti. Jautājums, kā būtu, ja mēs periodu palielināsim divas reizes vai samazināsim? Es tagad samazināšu periodu divas reizes. Divreiz paaugstinot, o, divreiz paaugstināja frekvenci. Paskatiet. Ja impuls iet divreiz ātrāk, paskatiet, kas notiek ar spektru. Spektrs būs amplitūde. T1, ja nemsim, T2, puse no T1, paskatiet, es pārslēdzu, T1, T2, T1, T2. Kas notiek ar amplitūdu? Ja te man ir puse, tad amplitūdes, jo ātrāk impuls, kas notiek? Šeit man divreiz lielāk, bet pat pa sevi līnijam mainas solis. Paskatiet. Impuls divreiz rētāk, spektrālās līnijas divreiz blīvāk. Divreiz rētāk līnijas blīvāk, es atvaros, impuls blīvāk, spektrālās līnijas rētāk, no 4 reizes. 1/4. Periods tagad ir 1/4, un paskatiet, kas ar spektrālām līnijām. Spektrālās līnijas 4 reizes rētāk. Ja starp impulsiem attālums ir 4 reizes mazāk, spektrālās līnijas starp tiem attālums būs 4 reizes lielāk. Reiz 1, reiz 2, reiz 4. Reiz 1, reiz 2, reiz 4. Nu, tā ir viena vispār puse. Jo blīvāk impuls, jo retāk spektrālās līnijas. Un otrādi, jo retāk impuls, jo blīvāk spektrālās līnijas. Viens secinājums. Otrais. A kā būtu, ja mainīt alfa? Paskatiet reakciju. Es izmainu alfa. Vispār, es domāju, ir vērts izdarīt vienu joku. Es tagad izmaiņu spektra mērogu, lai būtu redzami. Redzēt, kā mainas? Es tagad mainu alfa.
Jo A saka izmaiņas. Redziet, kas notiek? Spektra aste. Sekojat spektra astei. Jo A saka izmaiņas, jo platāk ir frekvences diapazons, ko aizņem signāls. Es varētu būt vēl samazināšu pretestību. Es vēl atņemšu. Es atstāšu, varētu būt vispār vienu kilomu. Līdz būs ļoti as impulsi. Pavarinām. Un vēlreiz. Redzēt, es pavarināju aktīvu pretestību, izmaiņu lēnāk. Jo A, jo lielāka signāla izmaiņas ātrums, jo plātāk tam signālam ir spektrs. Redzēt? Tad divi secinājumi. Jo retāk impuls, jo plīvāk ir spektrs. Otrai secinājums, jo asāk izmaiņas, jo platāk ir frekvences josla.